Sveiciens visiem! Šeit mazliet bija jāpalīdz kolēģim tikt ārā, kurš bija iegrims svaigi uzbērtajā zemē. Pēc tam jādodās vēl grāvis. Ceļa sākumā tagad es sākšu vakt no ceļa sākuma grāvi. Ekskavators stāv šķīvi. Grāvīt. Šito mazo redzēs, mēģina izvilkt taisni. Ja ekskavators stāv šitādā veidā, šitādā slīpuma, jo otrā pusē ir uzkalniņš, tad viņš sāk spiest iekšā šito ceļa malu, neko redzēt. Visu šito malu viņš nospiež lejā, tāpēc pēc iespējas vajag
taisīt tā, lai ekskavators stāv uz līdzenas virsmas, lai nespiest iekšā to ceļu malu. ekskavatoram vietu. Nav jāgrūzās pēc tam. Tur jau līdzenāks pavē. Tur atkal būs uz otru pusi sargāzams. Tā, te ir tiem grājiem.
video sāksies tūņās nogāzi. Tad es te beigšu rakt grāvi un braukšu tālāk. Šis posmiņš viņa gandrīz kāda 80 metri, 100 nav droši. Jābrauc tālāk, uz priekšu. Kolēģis jau izrad uz grāvīti, ir smuka. Ieber ieplaks, lai taisnāks ceļš būtu lēzenāks. Ceļš uzbarās ar šito aparātu, to jūs varat redzēt vienā jau no video. Kādam interesē var paskatīties, kā strādā frontālais iekrāvējs ar to uzparikti. Atbrauc to vietu, kur vakar sāku rakt grāvi, lai nemaisītos viņiem tur pa kājām. Mēs viens otram tur traucēsim, tad es mēģināšu izrakt šito grāvi, kamēr viņi tur darbojas. Pēc tam mēs varēsim iet tur, pabeigt rakt. Ko esmu nostājies, jāsāk rakt, jāturpina. Vakardienas iesākties grāvis. Šodien domāju, ka mēs to vienu pusi izraksim šim ceļam. Grāvītes es izredzis. Eka kolēģi ber uzbērumu.
Spēja grāvīts izrakt, kamēr viņi tur darbojās, jo šitien arī kaut kur te arī jāber no tām ietīm, laikam te jāpieber. Mēs te viens otram traucēsim. Pabeidz. Jābrauc projām, lai viņiem nemaisītos tagad. Darbojās. Kur rullis ir, uzreiz pierulē. Grāvīts izrakts, izskatās viņš tā. Te pēc tam pieraksta parasto kausu, to līkumiņu.